Es domāju, ka par 3x3 basketbolu tagad zina ik viens. Bet tomēr ir kaut kāds nianses, ko saprast, ko mācīties, ko varbūt potenciāliem basketbolistiem, jauniem basketbolistiem, kurus interesē basītis, kas ir tās lietas, kas atšķirās starp klasisko basketbolu un 3x3 basketbolu. Kur vēl labāk šo visu, protams, saprast, kā kas strādā, kā norit 3x3 basketbola treniņš, kā mācīties no pašiem labākajiem. Es tūlīt metīšos iekšā 3x3 basketbola treniņā pie paša leģendārā olimpiskā zelta ieguvēja trenera Raimonda Feldmaņa, kurš izstāstīs pilnīgi visu, parādīs taktiku, ja, un tā tālāk. Un dzīs man droši vien tā, ka es knapi elpošu. Let's go! Un tā, 3x3 basketbola treniņš var sākties! Liec! Īsumā izstāst lūdzu, ar ko tad tieši atšķirās klasiskais basketbols no 3x3 basketbola? Pirmkārt ar uzbrukuma laiku, divreiz mazāk, 12 sekundes. Otrkārt viens grozs tikai, nav divi grozi. Un punktu skaitīšana teorētiski, ka 5x5 basketbolā ir 3, 2 un 1 soda metiens, tad 3x3 ir 2 un 1 sodiņš arī 1. Piezīme skaitīšana, bet svarīgākais, ka trīspunktnieku vērtība ir daudz augstāka nekā basketbolā. Kāpēc? Bet tā spēle uzreiz plašāks. Viņi 3x3, ja mēs 5x5 meklējam spacingu, mēs atrodam, ja mēs zinām, triangle offense, kad ir 3,5-3 metri atstarp uzbrukumā jābūt. 3x3 spacingu plašumu vieglāk atrast. Un ja tev trīspunktnieks vēl vērtīgāks, tad vēl vieglāk tev atrast. Skatītājiem labāk patīk. Tagad mēs sakam Jānič. Tajā brīdī, kad es driblēju prom, viens ir uzbrucējs, viens ir aizsargs. Es tev iedodu handoffu, un tev jābūt jau klāt. Tajā brīdī, kad viņš teica Jānič, es skrienu līdzās, tu esi aizsardzībā, mēs krustojamies, tā kā lieku bloku, un mēs tagad hop lejā 2-1. Viss tas pats, 2-1, lēm, mēģiniet uzņemt ātrumu, kļūdīties, bet jūs mācāties lēmu pieņemšu. Un visi metieni no groza apakš. Ja tev nenāk virsū, tu iemet grozā. Ja nāk virsū, atdod piespēli, iemet punktu. Imitē driblu. Ejam šeit, imitē. Tā kā hop. Jā, ok, tu paliec te. Tagad hop, mēs ejam 2-1. Super. Vienalga, tagad iemetat, neiemetat. Hop, super. Iemet. Pareizi. Tagad tu paliec šeit, uzbrukumā. Tu iesi bumbu, sagaidīsi šeit. Tu tagad ielaid grozus, tu paliec atpūties. Te ir divi aizsargi, lai būtu visu laiku. Un atkal nākamais nāk, atkal sāk driblēt šeit. Let's go! Es aizsardzu. Let's go! Ātrums! Uzbrūc! Hop! Labi! Kas ar mani notiek? Tu paliec aizsardzībā. Ideāli. Nu, ejam. Es aizsardzībā. Nē, es uz... Jāiemeta kreiso roku. Hop! Bulbu savāca. Hop! Piespēle. Labi! Aiz muguras nebūs piespēles teikt. Bet kur tu sāc, kamēr nav norentējis, kurš ir aizsargs? Pareizi, jūs tikai 3-0 uztaisiet. Mums vajag 2-1. Nav slikta situācija. Nu, 3-0 man ļoti patika īstenībā, godīgi, ja mēs trenētu uzbrukumu. Bet bišķiņu vajag iziet no komforta zonas. Let's go! Labi, ļoti labi! Labs. Ja aizsargs ir virsū, atdodam piespēli. Ready, steady, let's go! Kas ar mani bija? Tu esi nākamais uzbrukumā ar bumbu. Labi, ļoti labi. Kāpēc neaplaudēji? Labi, Kristap. Man kaut kur citur jābūt. Es aizsardzībā. Mēs aizsardzībā? Tu aizsardzībā. Ej. Ok, super. Noķērāt feeling. Ātrums, hop, uzbrūc. Piespēle, labi. Ar kreiso roku piespēle nav laba. Ar kreiso roku metiens arī nav labs. Metiens pār rokām, labi, bet ja metiens pār rokām 2-1, slikts lēmums. Labs. Paliek. Malac, ar kreiso roku iemet. Super. Ekstra. Ar kreiso lūdzu. Labi, nekas nepārdzīvo. Sorry. Laba piespēle. Super, ar kreiso. Ideāli. Ekstra punkts, katram pa 2.
Labi. Nekas. Nelādē. Laba piespēle ideja, bet nelādē. Tu aiztriks norantējies, kur dos. Hop. Mēties no peinta tagad, jā? 2 pret 1 tomēr. Labi! Droši līdz galam! Labi! Aizķērās aiz līnijas, uzmanīgi, zeltainā līnija 2 reiz krāsota. Labs! Brāvi, tu izlaiks, sorry. 7! Pabeidzam! Pēdējais uzbrukums! Ok, super! Apsveicam! Lai ilgāk jūs nemocītu. Bet, lai būtu saldējs ēdiens, 1 pret 1 mēs spēlējam. Ir 2 grozi, pie viena groza tu būsi aizsargs, pie viena groza tu būsi aizsargs. Šādi, tu man esi blakām, akal. Tu tikko iemeti grozu, pareizi, es uzsita plecu, tas nozīmē, ka mēs sākam spēli, un arī, lai uzsita plecu, viņš man tur pretojās, es atraušos, dabūšu uzreiz ātrāvienu. Un es driblēju ārā, man jāizdriblē ārā. Es dodu jums 5 sekundes. Es driblu, tas ir kāds 8 driblu maksimums. Un es uzreiz spēlēju 1 pret 1. Skaidrs? Vai būtu pareizi teikt, ka 3x3 basketbols ir ātrāks? Noteikti ātrāks, intensīvāks. Kā ir ar auguma parametriem? Basketbolā vispār, jo tu garāks, jo labāk principā. Tā, vai arī ļoti maziņš, bet tad tev baigā ātram jābūt. Vai nav tā, ka 3x3 basītī, tomēr ir izlīdzināti augumi plus mīnus? Savā ziņā izlīdzināt, jo lomas mazāk sadalās, jo vairāk lomas tu vari pieņemt spēles laukumā, jo tev labāk ir. Bet man liekas, vispār sportā vai basketbolā nav svarīgs, kāds tev garums vai augstums ir, kādā līmenī tu spēlē. Tu daudzreiz kāds mazāks, īsāks spēlētājs tos 5 centimetrus var kompensēt ar galvu, vēlmi. Tu uzbruk, ne? Nē. Mēs tev masējam, jā? Labi! Tīri! Jāmaina grozi. Es eju tur. Tad var atpūst. Varbūt šur tur pastāv tāds stulbs stereotips, ka 3x3 basketbolu to jau spēlē tādi caurbiruši pro basketbolisti. Vairs jau ne. Pēdējos 5-6 gados arī tās, var teikt, 3x3 profesionālā pusē, kad tās algas profesionāļiem ir daudziem spēlētājiem ir lielākas nekā vidējā spēlētāja 5 pret 5. Cik bieži notiek 3x3 treniņi? Skatoties tagad, uzreiz var pateikt, 3x3 gatavojas olimpiādai, mēs tikko atsākām 9 treniņu nedēļā. Okay. Bet 2 reizes dienā tad ir brīvs, ir tāds specifiski, tā kā pēc slodzes mēs tā kā skatāmies. Ja gadījumā tāds jaunietis, viņam ir 10, 12 gadi, piemēram, viņš trenējies jau ir varbūt, 2-3 gadus basītī, vai viņam nākt uz 3x3 treniņiem, ko viņš tur iegūst, kas ir tās priekšrocības, ko te var trenēt nedaudz vairāk vai specifiskāk nekā varbūt klasiskā basītī? Pirmā lieta, viņam noteikti vajadzētu vasarā spēlēt getiņu. 3x3, man liekas, tas ir ļoti daudz dod. Ko viņš dod? Ja tu spēlē 5 pret 5, tev ir 5 spēlētāji laukumā, 1 bumba. Ja 3 pret 3, arī 1 bumba. Tas nozīmē, biežāk tiks pie bumbas. Tas nozīmē, ka individuāla tehnika, lēmumu pieņemšanu trenē, individuāli 3x3, arī 5 pret 5 balstās uz individuālo tehniku daudz. Bet man liekas, ka tu vairāk esi ar bumbu, vairāk pieņem lēmumus tieši tajā spēles, no spēles situācijām, man liekas, tu vairāk vari sevi attīstīt pilnveidīgi. Labi. Vienu iemet. Vai tu uzreiz vari pamanīt tos, kuriem reāli aiziet visa tā doma ar 3x3 basketbolu? Un uzreiz tu pamani tos spēlētājus, kur, tev klasiskais basketbols super, tev kaut kāda loma būs jāizpilda komandā. Bet, Protams, tu redzi 3x3 kaut kādas, kam ir vairāk dotības, 3x3, protams, visur izšķir talants un darba vēlme un gribas strādāt. Man tā liekas, arī gribas strādāt un vēlme daudzreiz pat arī apsteidz talantu ilgtermiņā. Jā, ir kaut kādas lietas, ko tu redzi, ka labāk 3x3 varētu darīt, bet Francis Lācis, Zigmārs Raimo ir ļoti labi pierādījuši šogad, ka viņi ir ļoti labi vasara. Francim Lācim ir pasaules kausā bronza, Eiropas kausā bronza, Eiropas olimpiādē zelts, un ar zeļiem viņš ļoti labi spēlēja visu sezonu, zeļiem palīdzēja un tad atkal kvalificēja uz olimpiādu.
Piedod. Nu, dinamika uz maks. Basītī vēl kaut kur atpūtāmies. Šeit nekā. Non-stop. Un pilnīgi cita spēle. Pilnīgi cita taktika. Laukums mazāks. Visu laiku ir jādomā. Jāsako līdzi aizsardzību uzbrukums. Nav tāda lēna pārēja, kur tu vari atvilkt telpu, aiziet uzbrukumā, nospēlēt, iet atpakaļ. Tu visu laiku, principā, esi uzbrukums aizsardzība. Dinamika uz maks. Un visbeidzot, vai ir no svara tas, ka mēs esam baigi labie čomi? Cik svarīgi ir tā draudzība, vai cik bieži man jāspēlē ķīmija? Jā. Ķīmija jebkurā kolektīvā, tā liekas. Arī privātā sektorā vai, piemēram, televīzijā, mēdījos. Ļoti svarīgi ķīmija, viens otram uzticēties. Un arī vadītājiem, kas ir komandas līderis, piemēram. Kas ir komandas līderis? Tu vari pateikt man 3x3. Nu, īstenībā tas, kuram ir bumba. Tā lielākais nepareizākais stereotips. Līderis ir tas, kas padara citus stiprākus. Man tā liekas, jebkurā kolektīvā, arī mēdījos direktors atnāk. Nevis, ka tev visu laiku tur kaut ko prasa, bet vienkārši, kas pavalk, lai tu strādātu labāk, lai tu jūties pārliecinātāks, un tad arī kolektīvs strādās. Un man liekas, ka tas ķīmija, ķemistrija, kā angliski saka, tas ir ļoti, ļoti svarīga lieta, kad veidojat kolektīvu. Kā treneris tas, kad veidoja kolektīvu. Un otrs arī, kad kopā ar, visu lielo kolektīvu, ar treneri, fizioterapeiti, fiziskās sadarbības treneri vai menedžeri, koordinātori, lai vienkārši visi būtu uz vienu miļņu, kuri droši brauc vienā laivā. Idejiski malači, nebija grūts treniņš, man tā liekas. Interesants. Pirmā lieta, ja kāds nav noguris, es varu daudz treniņā izskaidrot, daudz runāju, bet tajā pašā laikā, ja kāds nav noguris, jūs padomājat, saliekat kopā tāpat. Tas darba laiks bija 45 minūtes. Tas arī tas 3x3 ar iesildīšanos, tas intensitātes, tas līmenis ir. Ja esat neesat noguris, nozīmē, ka jūs netaisiet 100%. Ja jūs netaisiet 100% idejiski, tad jūs neiet uz priekšu. Tas jebkurā basketbola treniņā, jūs pēc basketbola treniņa neesat piekusi līdz 100%, man liekas, tad wasting of your time. Neuztaisīja sprintu līdz galam, neiedeva piespēli arī no tehniskā elementa. Un arī salikt kopā, saprast to lielo puzli, kas jādara. Cik jūs reizes skaļi teicāt sarkans, oranžs, kāds nepateica Jāničs. Pareizi mēs runājam. Punktus skaitījāt, viss skaļi. Mūsdienu basketbolā piedara pasauli nevis introvertiem, bet ekstravertiem. Vai mūsdienu pasauli sociālajiem tīkliem. Labi, saliekam rokas, paldies par treniņu. Ir jautājumi? Ierosinājumi? Ļoti labi trenēts, man ļoti patīk. Kas ir čempioni? Latvija! Bez garā. Nu tālūk, jūs visi sapratāt. Ja tu 3x3 basītī neesi noguris tā, ka tev jau sāk ņirbēt gar acīm, tātad tu kaut ko neesi darījis īsti pareizi vai uz 100%. Tūlīt aprunāsimies ar treneri, sapratīsiet visu to, kā atšķirās tieši normālais, parastais, klasiskais basketbols no 3x3 basketbola. Pilnīgi cita pasaule. Pilnīgi cita. Forši. Liels tev paldies par treniņu. Es tiešām ļoti novērtēju, daudz labāk saprotu īstenībā tiešām to intensitāti, ko čaļi dara 3x3 laukumā. Tas ir pilnīgi cits zvērs nekā parastais basīts, jo parastajā basītī tomēr tu kaut kur vari nolīst stūrī, gaidīt to trīnīt, vai ne? Un nedaudz atpūsties. 3x3, man liekas, nav atpūtas. Nav atpūtas, un tas, piemēram, jauniešiem, man liekas, ka ļoti labi vasarā tas ir, ka tu vienkārši visu laiku trenējies. Ja tu tagad saliki to treniņu mūsējo šodien, tad iemīci 15-20 minūtēs. Tā bija iesildīšanās. Vienkārši man būtu mazāk jārunā, jāizstāsta, mazāk pauzes, un tas bija 15-20 minūtes. Tā ir iesildīšanās. Ir komandas, kas atbraukuši kopā mums sparingot vai trenēties. Es parasti uzsāku iesildīšanos daļu, un tad viņi ķer ātrāk to vilni, kā viņi sauc. Viņi saka, kas? Tagad saldēs ēdienas tikai spēlēšana, sākās pamatelements, viņi ir noguruši. Tā 25 minūtes, varbūt dažreiz garāks. Tā kā welcome! Paldies! Uz 3x3 pasauli! Kāpēc tieši basīts? Man ir interesējuši visi Latvijas sporti, izņemot tenisu, bet basketbols vairāk runāja ar mani, piesaistīja mani un patika vairāk to spēli. Cik tev gadu? Man ir 17. Tev ir 17. Vai tev nebiedē tas, ka tev ir augums 1,82 m? 1,84 m. Nu, jā, piemēram, jā. Bet tev nebiedē tas, ka tu priekš basīša esi neliela auguma? Priekš basīša noteikti esmu neliela auguma, bet ir vairāk basketbola spēlētāji, kas pierādījuši sevi uz basīša laukuma ļoti īsa auguma. Piemēram, Eirokausa MVP bija no Paris basketbola.
ļoti īsts spēlētājs, bet, Tu arī šodien īstenībā visvairāk, man liekas, samet, ne? Jā, uzvarēju. Klau, kāpēc tu tieši basīti izvēlējies? Jo, skaidrs, tu bišķi garāks. Kādreiz mans tētis spēlēja basketbolu, un tā jau no bērnības visu laiku mētāja kopā ar viņu, un tā arī aizgāja. Tu teici, bija 3x3 basītī. Kurš treniņš 3x3 šis bija jums? 3x3 treniņš? Jā. Ar šo klubu, pirmais. Pirmais, jā? Man tas pats. Kāds ir slēdziens, kādas pārdomas tomēr parastais treniņš pret 3x3? Ļoti, ļoti līdzīgi, bet tās atšķirības tomēr ir, ka nav tā atpūta, kas ir 5-5, un ka ir pašam vairāk jādomā, ka tu nevar īsti paļauties uz citiem. Daudz lielāka komandas ķīmija vajadzīga. Vai nav gadījumā tā, ka tad varbūt kādu reizi, kad jūs nāksiet kopā uz treniņu un jūs, nezinu, tur kaut kādi sakrītat 7 spēlētāji, nesanāk īsti 5-5, tad ir priekšrocības principā, vai ne? Jā, varēs uzspēlēt 3x3, intensīvāks basketbols un interesantāk. Labi, mēs tagad uzspēlēsim vieglāko spēli YouTube vēsturē. Labi, gatavi? Jums vienkārši reizē, jūs esat komanda, jums ir jāsauc skaļi, ko jūs tur redzat. Pēc kārtas visus 3, 2, 1 saucam, ko jūs tur redzat. Latvijas 3x3 izlase. Kādus zināt, pazīstat? Miezis. Ir. Kaučs saka priekšā. Zigmārs Raimo. Ne? Te vēl būs darbs, draugi. Jā? Labi. Forši. Paldies jums, Džeki, par treniņu. Paldies, ka man neapžojāt, lai forši dienu. Čau. Lūk, tāds bija 3x3 basketbola treniņš. Noteikti iesaku nākt, pamēģināt, meklēt izdevības, meklēt čomus, draugus, ar ko tiešām varat patrenēt kādas situācijas, kādas kombenes, un tad jau vasarā varat uzspēlēt getiņā, varbūt tiešām izskapāties līdz pat olimpiskajam zeltam. Un kā jau treneris teica, tad tik tiešām arī 3x3 basītī karjeras iespējas īstenībā ir. Šis bija YouTube raidījums, Radio Tev sporta raidījums uz starta līnijas. Ar šo mēs arī pirmo sezonu noslēdzam un ceram tikties 2. sezonā. Čau! Airball!